Eberi ir jauks ģimenes uzņēmums, kurš 2010. Gadā izveidoja interneta veikalu Liberi LV. Galvenais iedvesmas avots šim solim bija pašu bērni, jo, kā zināms, katrs saviem bērniem vēlas iegādāties pašu labāko, kvalitatīvāko un veselīgāko. Rudens sezona ir klāt, un pēc pāris mēnešiem klāt būs arī ziema. Bērni ir aktīvi un grib spēlēties ārā, neskatoties uz to, vai līst lietus vai putina sniegs. Tādēļ īpaši svarīgi ir izvēlēties piemērotu apģērbu, lai tas netraucētu bērniem aktīvi darboties. Liberi iesaka izvēlēties augstākās klases rudens un ziemas virsdrēbes, kas nelaidīs cauri lietu un vēju, bet tāpat laikā tas būs elpojošs un neļaus bērnam sasvīst. Liberi veikalā atradīsiet tādus augsti atzītus zīmolus kā Reima, Legotek, Kalambija, Lenne, Upa un citus. Svarīgi atcerēties, ka zem šīm ūdens necaurlaidīgajām, bet elpojošajām jakām apakšā jāvelk nevis kokvilnas, bet sintētikas drēbes, jo kokvilna uzsūks sviedrus un tādējādi sviedri nevarēs izgarot caur virsdrēbēm. Plašā klāstā pieejamas virsdrēbes bērniem no 1 līdz 18 gadu vecumam. Šoruden īpaši modē ir parka tipa jakas košās krāsās. Tās Liberi veikalā atradīsiet plašā klāstā. Anatomiski pareizi apavi ir jo īpaši svarīgi bērnu un pusaudžu augšanas periodā. Liberi veikalā atradīsiet ortopēdu atzītu brendu apavus, kas ir elpojoši, neļauj kājām sasvīst un uztur tās siltumā. Šeit atradīsiet Eko, Viking, Geox, Superfit, Kuoma un citu brendu apavus. Liberi veikala radītāji saprata, ja ziemā ārā aktīvi darbojas bērni, ar viņiem kopā taču ir arī vecāki. Tādēļ sāka piedāvāt preces arī pieaugušajiem. Liberi piedāvā vairāk nekā 5000 dažādu preču. Tās visas ir pieejamas gan internetveikalā, gan veikalā uz vietas. Veikals piedāvā arī īpaši draudzīgu lojalitātes programmu. Uzkrājot pirkuma summu 100 eiro vērtībā, jūs saņemsiet 5% atlaidi. Uzkrājot 300 eiro, 10% atlaidi. Bet uzkrājot 700 eiro, jūs turpmāk visiem saviem pirkumiem saņemsiet 15% atlaidi. Gaidīsim jūs veikalā Liberi, Rīgā, Brāslas ielā 29A.